Tas esi tu, pūcēn? Centies neatpalikt! Vinona? Tas ir Vinonas galva? Vai te notiek kas dīvains vai man rēgojas? Ūkausi? Bezobīt? Tas nu ir pārāk dīvaini. Es pat teiktu nedabiski. Faithful and strong, sharing kindness. It's an easy feat, and magic makes it all complete to have mine. Do you know you are my very best friend? Mans mazais ponijs. Draudzība ir brīnums. Es ļoti atvainojos par mūsu mīluņu uzplīšanos. Atvainojos Opalā. Viņa atvainojās. Ko jūs te darāt? Mēs bieži parkā rīkojam rotaļus mūsu mīluļiem. Ak tā! Katru nedēļu! Man likās, ka tu zini. Vai tad tu nezināji? Sākumā mēs, protams, gribējām ielūgt varavīksni, bet... Mēs tevi būtu ielūgušas. Bet zvaigznīte atcerējās, ka tev nav mājdzīvnieka. Lendzīte teica, ka tu guli diendusu. Abulītes prieta, ka tu negribēsi nākt, un mēs ar melodīgu mājām ar galvu. Lūdzu, nedusmojies. Es nedusmojos. Jums taisnība. Kāda man jēga no mīluļa tikšanās, jo man nav mīluļa. Tieši tā. Lūdzu, atvaino. Pagaidiet. Tas, ka man nav mīluļa, nenozīmē, ka es to negribu. Tiešām, tu gribi dzīvnieciņu? Nu, dien! Man mājās ir daudz brīnišķīgu dzīvnieciņu, kas tev ļoti patiks un tevi ļoti mīlēs, ja būsiet labākie draugi uz mūžu. Mīļā varavīksne, es no visas sirds priecājos. Te ir noteikti jābūt dzīvnieciņam, kas tev būtu piemērots. Ar nepacietību gaidu, bet es esmu ar prasībām. Tām, kuru es sākšu par savu, jābūt īpaši brīnišķīgam. Brīnišķīgam, skaidrs. Gan tu redzēsi, man ir daudz no kā izvēlēties. Tam jābūt šīglam, lai spētu līdzi man turēties. Būt ar zaķīti, tas ir mīļš un maigs. Man tāds nedar. Nezaudāj cerību. Esmu gatava saderēt. Te jābūt dzīvnieciņam, kas gribēs tev piederēt. Tev visi ceļi vaļā. Ceļi man nedara. Tam jāprot lidot. Tiešām, man gan šķiet, ka šis mīncīts tev ir kā radīts. Jā, nu vien, tu viņam patīc. Nedar. Te ir tik daudz iespēju no kā izvēlēties. Ir mīlīgi ūdri un ronīši. Tie nav nekādi lidoņi. Jā, bet šis ronītis var uzšauties gaisā, lecot laukā no ūdens. Viss, es aizeju. Te ir jābūt kādam, kas atbildīs. Varbūt Mārīte vai šis circenis. Lielāku, labāku. Lielāku, labāku? Es varu tev piedāvāt tieši tādu. Nāc iepazīsties ar vāverēnu. Tā ir tikai vāvere. Tā nav parasta vāvere, bet lidvāvere. Jā, bet kā jau teicu,
Melodija, tas neder nekam. Vajag tādu, kas spēj turēt līdz man. Aizraujošu, lidojošu, tam jābūt kaut kam nepārspējamam. Man šķiet, ka tu gribi lidoni. Tu domā, man ir daudz kā tāda, kas lido pa mākoņiem, no kolibrijas sākot un beidzot ar tauriņiem. Kas vēl? Ko tu teiktu par pūci vai lapseni vai tukānu? Ir vēl daudz tam līdzīgu lielisku lidoņu. Ir ērgļi un piekūni, cēli un varani. Vai varbūt tev kārojas pabaisu sikspārni? Cita runa! Bet no tik daudzām iespējām ir grūti izvēlēties. Tik plaša izvēle, daudz un dikti. Man gan nešķiet, ka tas būtu slikti. Sikspārnis man patīk, bet arī lapsene. Vai dzeltenis svītrēni sikspārni tev nav? Nē, bet man ir rozā flamings, kas grib traudzēties. Kā tu var izvēlēties? Balva? Nu, dien, es beidzot zinu, kā noskaidrot, kurš te ir labākais. Sacensības parādīs, kurš ātrākais un drošākais un piemērotākais. Arī izskats jāņem vērā, tas no svara lielā mērā jābūt lieliskām. Tā kā man. Man vajag pašu labāko, un sacensības ļaus vislieliskāko noskaidrot, kurš derēs man. Nu jau sākt ir laiks. Lai uzvar labākais! Jūs visi domājat, ka darat man par mīluli. To mēs tūlīt pārbaudīsim. Ja kāds no jums šaubās vai tiks galā, tad labāk, lai izstājas, kamēr nav kritis kaunā. Šīs sacensības nav domāts vārguļiem. Tad nu saņemieties. Vai tā ir plivināšanās? Nu jau labāk. Manā komandā ir vieta tikai vienam. Manam mīlulim ir jābūt gatavam uz visu. Ir jautājumi? Man ir. Viņa vispār saprot, ko vajag dzīvniekam. Jā, mīlestību, maigumu un uzmanību. Un elpas atsvaidzinātāju. Galvenais, esi uzmanīgs un centīgs. Nu vai zini, Melodija, kāpēc te ir rupucis? Bruņu rupucīts vienmēr ir sapņojis kļūt par kādu poniju mīluli. Viņš grib sacensties. Viņš netraucēs, tu viņu pat nepamanīsi. Nē, ļauj viņam pamēģināt. Viņš nespēs turēties līdzi. Paskaties! Lai taču pamēģina. Bet lai pamēģina. Nu, labi. Bet esmu tevi brīdinājusi. Šī nav spēle. Sacensībās atklāsies, kuram piemīt vajadzīgās īpašības. Ātrums. Veiklība. Drosme. Skaistums. Stilīgums. Superīgums. Un izcelība. Vai tas nav viens un tas pats? Tu jau vari tā domāt. Tieši tāpēc tu nespētu būt par manu mīluli. Ātrums! Uzmanību! Gatavību! Diezgan ātri! Tas nav ātri! Diezgan ātri! Varētu arī ātrāk! Jā, tas tik ir ātrums. Mālacis! Nožēlojami. Veiklība. Diezgan veikli. Nevisai veikli. Var iztikt. Varētu labāk. Gribat redzēt veiklības pretmetu? Lūk.
Lūk, to es saucu par veiklību. Neliec man gaidīt. Par to es noņemšu vienu punktu. Nu ko, kam pietiks drosmes atņemt opālai mīļāko mantiņu? Tā ir tik drosme! Manam mīlulim ir jāskatās labi, lai es arī skatītos labi. Stilīgums. Diezgan stilīgi. Nestilīgi. Var iztikt. Varētu labāk. Ne tas, ko biju gaidījusi. Es nedzirdu. Lūk, tā ir stilīga skaņa. Diezgan superīgi. Nemaz ne. Varētu labāk? Jā, tas ir superīgi. To tu jau rādīji. Tas ir viss, ko tu spēji? Tas tiešām bija superīgi. Bet šī, diemžēl, ir izcilības pārbaude. Tāpēc man būs jānoņem punkti. Paklau rupuci. Bruņa rupuci, vienalga. Esi dabūjis papriecāties, bet man šķiet mums abiem ir skaidrs, kurš tiek tālāk un kurš ne. Tu ne. Apsveicu ar centību un tā tālāk. Tu darīji, ko varēji. Varbūt varu tev iedot zelta zvaigznītes uzlīmi, bet ej vien mājās. Tu sāc mani uztraukt. Tad nu tā. Jūs visi esat lieli malači. Bet tikai viens varbūt pats labākais. Tad nu pēdējās izšķirošās sacensības būs... Teatrāla pauze. Skriešanās ar... mani. Caur baiso aizu. Uz veselību. Patiesībā aizā nemaz nav briesmīgi, bet jautri. Esmu lidojusi cauri neskaitāmas reizes, tāpēc es, protams, būšu priekšgalā. Bet tas, kurš sasniegs finišu kopā ar mani, būs pierādījis, ka spēj turēties man līdzi un būs izpelnījis godu un slavu kļūt par manu mīluli. Uzmanību! Starts! Centieties turēties līdzi! Jums nepanākt. Ātrāk, tūļas! Jūs taču gribat uzvarēt! Yeah.
visu pabrīdināt. Sargieties no zemes zušiem. Tiem nepatīk, ja kāds pielido par tuvu ligzdai. Lūk šādi. Vieglāk par vieglu, vai ne? Nogruvums! Nepamētiet mani! Man bija jāuzvar! Es negribu palikt te uz mūžu! Nē! Tikai ne to! Mūžība baisajā aizā būtu neizturama! Tā būtu mūžīga! Pati kāds ir! Kaut viens! Palīgā! Manas cerības piepildījušās. Paldies. Tu? Tikai ne to? Man ne tikai būs mūžīgi jākvani šeit, bet turklāt ar pasaules apnicīgāko brūpuci. Ar mani ir cauri. Punkts un beigas. Ura! Te kaut kas nav kārtībā. Kur varavīksne? Ak, tu mīļo stundiņ! Kliņš nogruvums! Varavīksne! Aga, skat! Rupucis, bruņu rupucis! Vienalga, viņš kaut ko nes uz mukuras! Tā ir varavīksne, tā ir viņa! Ura! Varbūt mums jāpiet pretī? Urā! Malacis mazais! Labi, ka neviens nav cietis. Tikai mans lepnums. Vai bija vērts sacelt tādus putekļus? Noteikti! Ja varavīksne ir tikus pie sava mīluļa, kā visi citi. Paldies. Par visu. Esmu tava parādniece. Varavīksne, tavs jaunais mīlulis tevi jau gaida. Pareizi. Jā. Tas. Kas vainas? Nu, tev ir savs mīlulis. Labākais no labākajiem, kā jau tu gribēji. Tas var lidot un nav vāveri. Dziedāsim vēlreiz. Iekuns jau piestāv. Tikai mieru. Tev vajag baidīties. Iekuns tiešām ir iespaidīgs. Tam piemīt visu, ko es vēlējos. Bet es teicu, ka ņemšu to, kurš finišēs kopā ar mani. Jā, tu tiešām tā teici. Viņa tā teica, tāds bija noteikums. Vienīgais, kurš čērsoja līniju kopā ar mani, bija tas, kurš mani izglāba, kad man vajadzēja palīdzību. Bruņu rupucis! Bet kā tad... Paskati, viņš pats smaida lēni. Spuraini pieraksti.
Dargā princese Rītausma, agrāk man likās, ka mīluļos un draugos galvenās ir izmērāmās iezīmes, kas palīdz sacensties, bet nu es saprotu, cik esmu bijusi neapdomīga. Šodien esmu atklājusi, kas ir pats svarīgākais. Tā ir saldabīga neatlaidība, apņēmība, nepadošanās un centība, kas palīdz izcīnīt uzvaru. Un šim bruņurupucim tā piemīt. Mērķtiecība uz veselību. Viņš ir neapturums. Viņš ir kā tanks. Bet tu negribēji dzīvnieku, kas nelido, jo tas tevi vilkt pie zemes un kavētu. Aiziet, tank! Mēs nokavēsim pirmās kopīgās rotaļas! Filma demonstrēšanai sagatavot kompānijā SDA Media Latvija 2014. Gadā. Tulkojusi Diāna Alksne, lomas ieskaņoja Laila Kirmuška.